ūdens smuka aiztecējis ir. Sagatavošu vietu sūknim. Saliņš ir, kā jau minēja, ka būs salstraks sasals viss. Ledus kaut kādi 3 centimetri uzsals. Sūkni. Taisnāks vietas. Pumpēs projām. Es aizbēžu cietuliņu, lai netak apakaļ ūdens, tad mēs varēs nopumpēt, nosūknēt to ūdeni. Iekšā Melnzem. Jāizrok bedra, kur grāvis būs jāizrok dziļāka bedra un līdz ūdens var tecēt uz sūkni. Triecienu brigādi ieradusies vēl 2 brāļi. Nebrauc taisni. Tur ir jēls visi. Sūknis. Brauc. Nu, kaut kas bišķiņ nesūdz bišķi sūknī, kaut kas laikam bišķi ūdentiņš aizsals. Re, kur nopūtīs no šitās mīkstās daļas sniegu. Tagad sals kaut kāds 6 grādi, un es jau augsts bija 7 grādi. Nopūtīs, lai uzsalst forši. Ar to sniegu nesasals tā zeme, tā tagad nopūtīs un būs baigi labi. Iesaldēs. Ko braukšu nomainīt kausu un
Te būs jādarbojās pa peļķīti šodien. Pildīsim ciet. Sasils no tā motora siltuma un aizies. Lūk, sūknis strādā. Ko var redzēt, ūdens jau tek. Ūdens tek. Jā, viņš te tek atpakaļ. Tek uz šejieni. Tāpēc vajadzētu to dambīt taisīt. Gan ja viņš aizticēs tur uz turieni pēc tam. Kolēģis cīnās sniegu. Diezgan bieza kārta viņam tur sanā. Tā mēs te lēnām mocījāmies to sūkni. Sūkni saka, tur var redzēt sūknai kaut kas tur mazliet sals ciet. Tagad mēs šitā darbojamies te pastumi. Visas dubļas priekš un lēnām nāk. Ekskavators pasmēr ārā. Tā mēs tiksim te ātrā galā.
tur pa to grāju vietu atpakaļ. Nakti jāuztais tā mala diezgan augsti, jo pa nakti ūdens būs atkal pieplūdis šajā vietā. Kādu gabalu nezinu, vai visi paspēsim piebērt, bet diezgan mēs aizpildīsim. Rītā vēl varēs padarboties, paturpināt. Jau būs visi. Esam veiksmīgi tikuši cauri šim posmam. Lūk, te jau esam piepildījuši Peļķes vietu līdz Sūknim. Jau vakars nāk, tumšs paliek. Tā arī te būs. Rītā mēs tur savienosim, varbūt arī jāatstāja būs, lai takts ūdens pa to grāvi, ja neieliks caurteku. Savādāk no turienes ūdens nāks, laiku teicēs, vai viņš tek tur cauri. Pastīsimies to risinājumu, kāds būs. Tā pagaidām. Lūk, tāda situācija pēc nakts. Protams, viss bija noplūdis. Mēs te pasmēlām ūdeni ārā. Šeit jau jāc ūdens, reku tek šeien apakaļ, kur jau plūsti nost. Kaut kas jau tecēs, tur bišķi patīrīja to grāvi. Cerams, ka tecēs projām. Te caurteks vieta ir, reku caurtek. Jāpiepilda līdz šai vietai. Cerams, kad ūdens tecēs uz turieni. Nebūs viņam cita varianta. Tā dampers vedīs. Vedīs šurpās grunti un pildīsim ciet ar to posmu. Jāpiepilda kārtīgi, lai jau ūdens te tāpatās viss būs pilns ar ūdeni. Viss malas. Materiāls tāds diezgan smilšains. Te uzsūks diezgan daudz ūdeni tās malas. Jau redzēt, cik tas sasals vakar. Nu, pa nakti tā. Viss jēlas tās malas. Slapjais jāņem ārā. Jāber savs iekšā.
Jāstājās nost, lai tur tas ūdens var tecēt. Kaut kad te jāieliek caurteku, to varēs savienot. Bez caurtekas nav jēgas te vienot kopā. Jo ūdens te būs diezgan daudz. Kā tagad visi pieplūdz. No turienes nāk ūdens šurpās diezgan daudz. Ārpus ceļa. Tā pēkļi ir ārpus grāvi vieta sanāk, kur kausa vidus, ko redzēt. Ceļš iegriežās diezgan strauji. Vajag labi. Pat tās ūdens būs pilns. Brauc. Jāsadara šodien ir tā, lai šeit ir visā platumā tā ceļa pamatnes vieta un jāuztais grāvīši gar malām. Tāpat tās būs pilni, bet lai viņi vismaz strādā un tek projām ūdens. Šeit būs viss jāizrok, tur būs grāvīts, lai viņš tek iekšā. Ūdens jau pilns grāvis. Kaut kad soli mums te atkusni atkal, tad te viss sniegi kustīs, ūdens tecēs un vajag, lai viņš tek tur iekšā. Vismaz kaut kas tecēs. Lēnu garu. Jā, te jau tik šķidrs, ka te nevar vairs glābties.
šitāds te augstums ir. Augstāks nekā tur ir. Tas pagaidām izskatās, varbūt tur iet uz leju mazliet, jā. Sāk iet uz leju. Avārija. Tā, piebērs vēl kaut kāds 2 metrus, 3. Redzēs, ko tiem dubļiem tur nav, ko iesākt. Ko redzēt, ūdens nāk atpakaļ turien. Arī izsmēl ārā, viņš ietek atpakaļ. Tā diezgan interesanta situācija. Kārtējo kravu. Maziņš posmiņš jau paliks, tur jāatstāja ūdenim, kur tecēt. Viņš tur vēl jāpiestum. Jā, tās zemēs tur sasalus tie dubļi un tad ūdens tikai pa virsu mazliet tā kaut kur projām. Tā, tā. Varianti pagaidām. Atstās te platāku to malu, lai samirks, lai nesamiercē to īsto ceļa materiālu, īsto ceļu iet. Naktī kā būs pilns nāks. Šeit viss būs pieklūdis. Laikam izsmaut šitie dubļi, lai te paliek tīrs ūdens. Jāizsmeļ ārā. Caurpiks vieta te ir. Caurpiks vieta reku te.
līst. Tas viss būs jārok ārā. Tā, tur nāk ārā ūdens. Viņš tur var tecēt. Te piebērsim lielu līmeni ar šo grunti. Labo. Te viņš tur nesatecēs ūdens. Nekas tas neturās. Piebērsim, te uzpildīsim vistam un būs tur jārok vaļā, jāatstāj grāvim vieta. Nu, galīgi varbūt nerakšu. Uztaisīt līdz ūdens līmenim, uztaisīšu, lai tur piekrājās, lai tek pāri. Tā uztaisīšu. Savienošu to grāvi, lai mērcē vismaz vienā vietā, nevis viss mals. Tā, rezumē pa šo vietu pagaidām. Reku tāds uztaisīja mazliet platāk, kaut kādu pusmetru. Te reku paliek grāvīši, ūdenim vieta. Otrā pusē izraku. Tur braucot ārā savienoši. Tā, rekur ir caurteks vieta. Rītā te mēs ieliksim caurteku, reku ūdens tek visu laiku iekšā. Viņš tur lēnām tecēs projām. Tā, pagaidām te būs viss. Šeit jau es ar attaisīšu līdz ūdens līmeni. Pagaidām viss. Tā būs jāattaisa vaļā. Tu tāpat pieplūdīs viss ar ūdeni pilns. Neku tek pa turieni iekšā, viņš pacelsies. Pagaidām viss. Neku tur ir forši sasals. Greiders jau līdzināja sniega nost. Ko es te veidoju, to mīksto, forši viss sasals. Varēs darboties, rītā varēs kaut smilti pievest, damperi. Pēc tam no tās puses arī pievest grunts šeit savienoties. Tā, iešu te ārā, atadīs vēl vienu kravu, iešu laukā un pielīdzināšu visu, un tad viss šeit būs miers. Neaiztiks kādu laiciņu šeit. Šito vietu. Bišķi nosēžās, viss nostabilizējās. Jo vairāk mīcās, jo mīkstāks paliek šitais materiāls. Kolēģi dodās taisīt ceļa pamatni ar būdzeru kopā. Piebērt tās vietas, kur bišķiņi vēl vajag piebērt. Un tad jau tur arī sāks pildīt smilti. Drīz jau tur būs smilts līdz tam līkumam. Pirmajam līkumam pēc taisnes, gandrīz kilometri. Braukšu ārā akarā parādīšu. Tā kā virzamies uz priekšu. Diezgan labā ātrumā. Šitādā stilā es arī iziešu ārā. Te ir virāža, vienpusējais kritums, neko var redzēt. Zīmējumā, nav viņš lielāks.
Ko redzēt, ka ir vienpusējs kritums, šeit virāži ir līkumā. Šitā mala augstāk, tā ir zemāk. Es viņu plus mīnus taisīšu. Bišķi pat zemāks viņu taisīšu, jo augšu sasals, tad, ja būs nesakritīs ar buldozeru, tad grūtāk to sasalumu būs dabūt noskata līdzinās, kad uz te ieliksim caurteku. Labāk bišķi zemāk, lai var piepildīt pēc tam kaut kādu kārtiņu. Buldozers pēc savu augstumu. Tā. Bišķi jāpaņem nost. Viņa zemākā puse. Reku, tur es uztaisīju grāvīti. Malas es visus piespiedīšu, lai ūdens tik daudz nesūcās iekšā. Tad jau būs labi. Būsim saglābuši šito vietu. Izpildījuši veiksmīgi. Lai jau, protams, redzēs vēlāk, kā tu būs. Ko redzēju tagad, kā forši pamatni izskatās, kā griežās šeit. Viss bija pa plati mazliet. Un to ceļu kā veidojās, redzēt. Baigi labi. Maliņas nolīdzināja. Šeit grāvīt roku. Savienoši šito grāvi, kurš te raku. Šai vietā arī peļķi bija, jo šitam sāk grāvi rakt, te bija visi ar ūdeni. Labi, man jau patīk. Te vēl jāpilda ir augšā, tur plus mīnus jau ir, šitien vēl jāpiepilda visi.
stāvīt, lai ja tecēs ūdens kaut kāds sakrāsies, lai tek projām.